Re, viss ēters ir te! Jā, un droši vien mēs nebeidzam atkārtot, un speciālisti nebeidz atkārtot, ka izeja no visas šīs sarežģītās situācijas, kurā mūs ir nolikusi pandēmija, faktiski ir viena. Tā ir pēc iespējas lielāka vakcinācija, un tieši tāpēc neviens vien turpina meklēt arī jaunus veidus, kā šo te vakcināciju var būt padarīt cilvēkiem pievilcīgāku. Jā, un ir veidi, kā vakcinācija pati meklē cilvēkus. Jā, ar busiem, mobiliem autobusiem nokļūstot tuvāk vietām, kas ir vai nu dzīves vietas, vai varbūt labi pamanāmas un zināmas vietas. Uz vienu no tādām šorīt ir devusies mūsu kolēģi Madara Līcīte. Madara? Labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šobrīd atrodos pie operas. Man aiz muguras, kā jūs varat labi redzēt, ir plakāts. Paldies, ka vakcinējies. Tāds operai visai neierasts noformējums. Un sarunājumus pievienojas Elza Lēmane un Kalvis Kalniņš. Labrīt! Labrīt! Kā jums dzima doma šeit organizēt vakcināciju? Ziniet, mēs esam 600 cilvēku kolektīvs, kuri ir vakcinējušies un ir ļoti pateicīgi visiem tiem cilvēkiem, kuri jau to ir izdarījuši. Un mēs vienkārši ļoti, ļoti ātrāk gribam palīdzēt mums visiem satikties. Jums kā vakardien bija paredzēta pirmizrāde? Jā, nu, diemžēl valstī situācija tāda, ka nu, tas nevarēja notikt, bet cerot uz jūsu visu atbalstu, es domāju, ka mēs varēsim pavisam drīz atgriezties, nu, cerams, normālās sliedēs. Kāds ir uzskaņojums šobrīd operas teātrī, kā notiek mēģinājumi? Mēģinājumi notiek, un arī pēc šīs sarunas es tūlīt došos uz baleta zāli, jo mēs gribam palikt formā, mēs gribam pēc iespējas ātrāk atkal atgriezties savā ierindā, un mēs turpinām darboties, jo mums jau tas karjeras ir stundas, mums katrs mēnesis, katra izrāde ir ļoti, ļoti būtiska, mēs nevaram ilgi gaidīt neko. Jums? Līdzīgi kā Elzis arī pēc tam iešu sākšu strādāt, un turēšu sevi vokālajā formā, tā teikt, un strādāšu pie tehnikas, jo arī operniekiem tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Kāds ir jūsu prognozes, kad varētu atkal operas teātris vērt durvis? Nu, mēs ticam un ceram uz to pēc 15. novembra periodu, jo jā, jau 17. novembrī ir Gulbja ezers, un jā. Novembrī jūs varētu būt, ja var jūs skatūs jādzirt. Cerēsim. Tad, jā, aktīva un ātra rīcība šobrīd ir tā labākā. Nogaidīšana, apcerīgums arī palīdz, bet šobrīd tieši rīcība. Jo, un varbūt izstāsties par šo atraktīvo veidu, kad visi, kuri šodien atnāks vakcinēties, viņi saņems arī kādu balvu. Tātad, jā, šodien šeit operas skverā laukumā būs iespēja nākt vakcinēties, būs vakcinācijas autobus. Un katram, kurš atnāks, būs neliels iedrošinājums dāvanas kartas veidā no Latvijas Nacionālās operas, kur to dāvanu karti varēs biļešu kasē apmainīt pret vienu ielūgumu uz jebkuru no operas izrādēm vai baleta izrādēm. Tā kā mums arī uz gaidāmo jūsu pirmizrādu pārceltu. Nu, ļoti cerams, ļoti cerams.